13. oktobrī Jēkabpilī sākās asfalta apakškārtas ieklāšana Draudzības alejā. Process tika sākts no tā Draudzības alejas gala, kur ir strūpceļš. Šodien plānots ir līdz Draudzības un Viestura ielas krustojumam ieklāt apakškārtu. Nākamās dienas solās laiks būtu diezgan lietains, tādēļ tiks pārtraukta asfalta betona ieklāšana un tikko kā laiks atļaus tā turpināsim. Visticamāk, kad turpināsim asfaltēšanu nākošu pirmdienu, jo tad solās būtu labāks laiks, bet viss atkarīgs no laika apstākļiem. Tuvākajā laikā asfaltēšana paredzēta abās brauktuves joslās Draudzības alejā, posmā no strupceļa līdz krustojumam ar Mārtiņa Lutera ielu. Savukārt nākamā asfaltēšanas kārta plānota Draudzības alejas posmā no Lutera ielas līdz satiksmes aplim, kā arī Viestura ielas posmā no Andreja Pormaļa ielas līdz Draudzības alejai. Būvnieki no Sijā Vija uzsver, ka mērķis ir šoruden nodrošināt asfalta apakškārtu visā būvobjektā, tātad gan Viestura ielas posmā, gan Draudzības alejā. Otrā virsējā asfalta kārta gan tiks ieklāta tikai nākamā gada pavasarī, bet autovadītāji lielākas ērtības jutīs jau šajā ziemas sezonā, jo vairs nebūs jāpārvietojas pa šķēmbu segumu. Ja Draudzības alejas posmā no strupceļa līdz Viestura ielai ir jau gandrīz pabeigta ietju bruģēšana, tad neērtības iedzīvotājiem sagādā pārvietošanās posmā no Viestura ielas līdz Lutera ielai, jo abās ielas pusēs ir noņemts vecais ietju bruģis. Mēs maksimāli ātri mēģinām atjaunot vismaz vienu ietvi ar bruģa segumu, bet kamēr tas vēl nav izdarīts, gājējiem tiek nodrošināta iešana pa braucamo daļu. Braucamo daļa ir norobežota ar vatstaķiem un ar lentu norobežotas, kur gājēji var droši pārvietoties. Tur gājējiem pašiem jāizvērtē situācija, jāpamana tā vieta, ka tur var iet. Katru cilvēku mēs nevaram paņemt pie rokas un aizvest. Vienā pusē ietve, kad varētu būt nobruģēta? Tur vēl jāpabeidz likt ir apmales. Es domāju, ka divu nedēļu laikā varētu tikt uzsākta bruģēšana labajā pusē. Līdz novembrim, kādā ziņā šoruden, tur tiks ielikts bruģa segums. Savukārt ielu apgaismojumu, kas sākotnēji tika solīts jau septembra mēnesī, šobrīd būvnieks prognozē nodrošināt laikā līdz oktobra beigām, jo kavējas pasūtīto gaismekļu piegāde. Atgādinām, ka Draudzības alejas un Viestura ielas posma atjaunošanu beidz Sijā Vija par vairāk nekā 1,3 miljoniem eiro. Sandra Pēgļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija.